Bet pirms pāris dienām Rīgas pašvaldība ir atcēlusi aizliegumu cilvēkiem atrasties uz ledus. Aizliegumi ir atstāti spēkā atsevišķās vietās, piemēram, zem tiltiem un to tuvumā. Bet cik droši šobrīd ir atrasties uz ledus un ko darīt, ja tomēr esat ielozuši? Stāsta Uldis Birziņš. Kāda moderna tautas gudrība vēsta, ja virs ūdens redzat zemledus makšķerniekus, tad drīz būs sals. Un šim ticējumam ir sava daļa taisnības. Šajā ziemas sezonā gājuši bojā jau divi zemledus makšķernieki, pie tam viens noslīdz decembrī, kad sals ārā bija tikai dažas dienas. Pēc pēdējo nedēļu augstā laika bļitkotāji uz Rīgas ūdenstilpnēm savairojušies kā sēnes pēc lietus. Neskatoties uz plaisām ledū, makšķernieki jūtas droši. Viss ir labi, viss normāli. Ledus ir apmēram 20 cm biezs. Juglā uz ledu sastopam arī Broņislavu. Viņa ar urbi dažu sekunžu laikā mīkstie ledū izurba jaunu āliņģi. Broņislavs priež, uz ledus ir droši, ja neiet tur, kur plūs spēcīgas straumes. Citi makšķernieki gan ejot arī uz tādām vietām, bet viņai tur nepatīkot. Es tur biju svētdien. Paskatījos, bet atnācu šeit. Te ir labāk. Esmu jau veca, bet dzīvot vēl gribas. Zemledus makšķernieki sēž uz ledus arī Daugavā. Rīta panorāmai bija bail pieiet viņiem klāt, tāpēc par to, cik biezs ledus ir Likteņupē, spriest nevaram. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā skaidro, pareizi vien bija, ka šiem cilvēkiem klāt negājām, jo patiesībā uz ledus droši nevar justies nekad. Glābēji uzskata, pašvaldības, kuras nosaka dažādus aizliegumus atrasties uz ledus un piemēro sodus par pārkāpumiem, rīkojas pareizi. Tā robeža, kad viņš ir drošs un nedrošs, ir ļoti trausla un praktiski Latvijas teritorijā kopumā nav nosakama. Un tāpēc ir apsveicama tā doma, ka pašvaldības uz vietām sāk analizēt un izvērtēt iespēju, kā ierobežot cilvēkus, kuriem varbūt nav tas pieredzes, varbūt kādam, ka reiz pa daudz drošsirdības kāpt virsu. Bet, ja tomēr gadījies ielūst, jāņem vērā dažas pamatlietas, lai veiksmīgi no aliņģa tiktu ārā. Pirmais – jaģērbis speciāli apģērbā, kas ielūšanas gadījumā neļaus atzīst ķermenim, kā arī nesamirks. Ļoti aktuāli tīpaši makšķerniekiem ir speciāli irbuļi, ar ko palīdzību ielūstot tomēr var tikt uz ledus virsumu atpakaļ. Un tad, ja nu gadījās ielūst, un tad tomēr ar to irbuļu palīdzību izkļūt ārā, tad ir jāatceras, ka nav jāceļas uzreiz kājas, bet ritenoties ir jānonāk līdz drošākai vietai, un tad tikai var celties kājas un pārvietoties. Makšķerniekiem noteikti ir jāpaņem līdzi mobilais telefons, lai var izsaukt palīdzību, ja redzat, ka kāds cits ir ielūzis. Uz copu ieteicams paņemt līdzi arī virvi, lai varētu palīdzēt nelaimē cietušajiem. Uldis Birziņš, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.